dodamies tālāk savā ceļojumā. 7. ceļš saucās reliģija. Mēs tagad nerunāsim par to, kam ticēt, kam nē. Īpaši uzņēmīgi cilvēki ir radījuši, rada un radīs visdažādākās sektas. Viss ir ļoti vienkārši izskaidrojams. Ir pieprasījums un atbilstoši piedāvājums neliek sevi gaidīt. Cilvēkiem vienkārši vajag kaut kam ticēt. Mēs jau runājam par to, kā meitenes tic prinčiem, kā lētcīgie Buratino aiznes visu naudu un gaida, ka tā pati pavairosies. Bet vēl cilvēki tic globāliem brīnumiem, ka šeit uz zemes kāds dievišķs rokas pieskāriens uzšļakstīs uz pieres no dzīvības trauka un dzīve kļūs labāka, ko patiesībā izmanto tie, kas rada šos kultus un sektas. Un bez tam tiem ir pārsteidzošs talants pārliecināt. Un kā pateicība par tādu svētību cilvēki atdod visu. Viņi tādā veidā tīrās un atbrīvojās no pasaulīgā. Un kur tas viss aiziet? Tas viss aiziet apgaismotājiem. Sanāk neslikts bizness. Bez īpašiem ieguldījumiem. Personīgi man tāds ceļš noteikti neder. Un sarunām ar visumu es dodu priekšroku vienatnē personīgi un bez lieciniekiem lielā skaitā sarunāties ar visumu.